Starp citu, kad jūs runājat par Air Baltica, es esmu pagaidām vienīgais, kas šitai lietai kritizē. Tikko es lasīju, kad izrādās Eiropas Savienības šitie te, tie revidenti ir pārbaudījuši citas atgaidas līnijas, izrādās, ka arī ka citas nav sasniegušas plānotos rezultātus un nav sasniegušas ekonomiskos plānotos rezultātus. Es varu apgalvot, ka šī Air Baltica līnija arī nesasniegs tos rezultātus. Tas fufelis, ko viņi tur stāsta, es viņus esmu redzējis, tāpēc, ka mēs skatījāmies Translīdības asociācijā. Nu, tas ir tīrs fufelis, ja? Jo Igaunija nu, nekad nebūs Vācija. Nu, mana tā pārliecība, bet tie uzskata pārējie, ka Igaunija būs Vācija pēc ekonomikas. Kaut ko es nesaprotu. Kā viņi to var dabūt gatavu? Man būtu labi, ka kāds varētu atbildēt. Šis projekts ir absolūti politisks, bezatbildīgs, un to inicēja un dabūja cauri tad, kad transporta komisārs vai ministrs Eiropas Savienībā bija Igaunis. Un tas viņam bija ambīcija, ka es tādu lietu varu izkārtot. Latvijai tas izmaksās, nu tur no sākuma bija miljards, tagad ir miljards 300 tūkstoši, es domāju, pusotra miljārda izmaksās. Lūk, nu jā, tur 85% pagaidām Eiropas Savienības nauda, bet 15% Latvijas nauda, ja no miljarda 150 miljoni tas būs vajadzīgs no valsts budžeta, un katru gadu tas būs jādotē. Šobrīd neviens nav rēķinājis, cik tas gadā izmaksās dotācija, un uz kuras nozaras rēķina to dotēs, uz izglītības, veselības aizsardzības, uz kultūras, uz kā rēķina viņu dotēs. To neviens nezin. Lielākais humors. Lai jūs nokļūtu no Rīgas stacijas, dzelzceļa stacijas, līdz lidostai, ir jāiegulda, ieguldīs tagad pusmiljardu eiro, lai jūs varētu iespējams pa vienu minūti ātrāk nokļūt no Rīgas stacijas līdz lidostai. Cik izmaksās viena minūte? Ko? Ja būs tā viena minūte, ja būs viņa vēl. Nu, lūk. Tā kā, piemēram, jūs braucat no Daugavpils, ja, uz lidostu. Nu, padomājiet loģiku, ja, ka jums jāpāriet uz citu staciju, dzelzceļa staciju, jāsagaida vilciens, kas tur būs reizi, nezinu, pusstundā, ja, lai jūs pēc tam, nezinu, 7 minūtēs aizbrauktu līdz lidostai. A to pusstundā jūs gaidīsiet? Nu, jāskaita jau tā kā kopā. Jā. Nu, šitāds marazms tiek šobrīd realizēts ar pilnu sparu. Kaut gan naudu, kur ieguldīt transportā, ir pāri. Tajā pašā dzelzceļā par to naudu varētu veikt pilnīgu elektrifikāciju. Tā skaitā, piemēram, Rīgas mezlas, piepilsētas vilcieni elektriskie, tas visi jāmaina nost, tas ir padomju tehniskie risinājumi. No padomju laika pagājuši 30 gadi, tā kā vajadzētu kaut ko jaunu, modernāku, efektīvāku. Kur ņems naudu? Pasažieru biļetēs? Nē. No valsts budžeta? Nu, vai tad nav prātīgāk paņemt šo Eiropas naudu? Man saka, nē, to nevar, te var tikai atgaidz, kāpēc nevar to dabūt? Var dabūt, ja neko, bet ja neprasa, tad protams, ka nevar dabūt. Nu tāpat arī, ja runājam, tad dzelzceļā. Ja tad beigās tā ir transporta nozare, Air Baltica, ja, tā ir transports, un transportā vēl ir autoceļi, nu, kādā stāvoklī viņi ir. Šobrīd tiek liela nauda ieguldīta, pēc tam viņi būs visi jāuztur, reizi 5 gados būs jāatjauno. Nu, kur mēs ņemsim naudu tam visam. Tā kā pasekojiet līdz un padomājiet, nu tā. Ja jums būtu personīgi jāpieņem tādi lēmumi, ja jums būtu personīgi 1,5 miljardi, kur jūs viņus ieguldītu Latvijā? Ot, padomājiet. Nu, ot, vai jūs ieguldītu, lai nokļūtu pusmiljardu, lai nokļūtu no Rīgas dzelzceļa stacijas līdz lidostai ar ātvilcienu? Protams, tiem, kam tā zemes tur pa lielu naudu pirks un jauks nost un tā tālāk, tiem ir bizness. Ja.